Re, viss ēters ir te! Turpinot tradīciju jau 17. Gada pēc kārtas, Latvijā un daudzviet pasaulē šodien tiek atzīmēta drošāka interneta diena. Tajā skolotājiem, vecākiem un visai sabiedrībai tiek atgādināts, cik svarīgi ir rūpēties par bērnu un jauniešu drošību internetā. Latvijas drošāka interneta centrs, Droši internets LV, iesaistot bērnus un jauniešus, arī pieaugušās, protams, organizēs dažādas aktivitātes ar saukli Drošāks internets sākas ar tevi. Arī šorīt intervijā ar centra vadītāju Maju Katkovsku mēs skaidrosim, ko katram pašam ir svarīgi ielāgot, veidojot labāku interneta vidi. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Šodien drošāka interneta diena, 8. Februāris, es saprotu, nav fiksēts datums, tas plūst un mainās, bet apmēram ap šo laiku. Bet kā jūs šodien paši uzsverat no sava skatpunkta? Tā drošāka interneta veidotāja Latvijā, kas jums tas ir? Svētki, atskaits, nogrieznis? Tas ir gan svētki, gan, protams, arī tāds ikgadējs lielais pasākums, protams, lai atgādinātu par to, ka ir vienmēr jāpadomā par drošību internetā. Un tāpēc tas viens drošāka interneta diena, lai īpaši ar kādām lielākām, pamanāmākām aktivitātēm to atzīmēt un atgādināt cilvēkiem. Divus gadus dzīvojot pandēmijas apstākļos, kur ļoti, ļoti daudz mūsu ikdienas darīšanu un aktivitāšu ir pārgājis virtuālajā vidē un tiešsaistē notiek. Vai ir kādas tādas īpašas tendences, ko esat pamanījuši, kas iezīmējas tieši šim laikam? Nu, jāsaka, ka, protams, jo vairāk cilvēku ir internetā, jo vairāk laika viņi tur pavada, tad, protams, arī krāpnieku un dažādi ļaundari nesnauž. Un, diemžēl, arī ir gana daudz pārkāpumu pamanām, jā, ka ir lielāka iespēja cilvēkus apkrāpt un it sevišķi, ka tāda daļa cilvēku, kas iepriekš mazāk lieto internetu, varbūt nebija tik ļoti uz tu, un līdz ar to tad viņas ir vienkāršāk apkrāpt vai kaut ko nodarīt. Bet tad pastiprināt atrašanās internetā šīs pašas pandēmijas un attālināto procesu dēļ it kā liek domāt, ka varbūt mēs esam ikdienā pieņēmuši vairāk šo kanālu, vairāk labāk sākam to saprast, un tad teoretiski vajadzētu mums justies drošākiem tur, bet vai tā ir? Protams, jo vairāk mēs lietojam internetu, jo vairāk mēs iemācāmies to lietot. Mēs nevaram iemācīties, ja mēs to nelietojam pareizi. Bet tāpat, protams, mēs jāsaprot, ka ir jādomā katru dienu līdzi par savu drošību, par bērnu drošību. Un domājot līdzi, lietojot internetu, tad mēs sasniegsim šo rezultātu, ka mēs varam jau justies gana droši. Jā, par krāpnieku upuriem, cilvēkiem zaudējot naudu, mēs runājam daudz un bieži mūsu ziņās miljonos eiro ir mērām zaudējumi, ko Latvijas iedzīvotāji diemžēl ir cietuši, bet otra tā ļoti tumšā interneta puse, protams, ir dažādi noziedznieki, kuri tur uzglūna bērniem, meklē un atrod savus potenciālos upurus. Cik nopietna problēma tā ir šeit pie mums Latvijā? Varbūt sākušu ar izstāstīšu par statistiku. Mums droši internets LV mājaslapā ir ziņojuma līnija, kur var ziņot par dažādām pārkāpumu situācijām internetā. Taisa skaitā par nelegālo saturu. Un primārais mērķis vispār mūsu darbam ir apkarot bērnu seksuālas izmantošanas un bērnu pavedināšanu atainojošu materiālu apriti internetu vidē. Un 2021. Gadā mēs saņēmām turpat 23 tūkstoši ziņojumus par šādu veidu materiālu apriti. Kāpēc tieši mēs saņēmām? Tāpēc, ka daudz un dažādas organizācijas grib izmantot to, ka Latvijā ir ļoti labs ātrums, un viņi izvieto savu saturu uz serveriem pie mums Latvijā, uztur pie mums Latvijā. Līdz ar to arī šis divas tādas lielas Krievijas fotogrāfiju un failu apmaiņas vietnes, kas saturīja arī bērnu pornogrāfiju, tika uzturēts serveriem Latvijā, tādēļ tas attiecās uz mūsu likumdošanu, un mēs bijām tie, kas saņēmām ziņojumus un dabūjām tos izskatīt. Pēc ziņojumiem šīs vietnes tiek slēgtas? Šis saturs vairs nav pieejams. Tieši saturs tiek bloķēts sadarbībā ar internetu pakalpojumu sniedzējiem. Tieši jūs jau sākāt arī par šī gada kampaņas temātu runāt bīstamā draudzība internetā, kas arī, protams, ir saistīts gan ar pavedināšanu, gan ar šiem ziņojumiem, kas saistīts ar seksuālu izmantošanu. Kā šo pratību ir paredzēts kāpināt, celt? Vai jūs kaut kā īpaši uzrunāsit skolas, vecākus? Un cik lielā mērā Latvijas bērni cieš no tā? Protams, mēs regulāri arī saņemam gan vecāku zvanus, e-pastus, jautājumus tieši saistībā ar to,
saistībā ar viņu bērnu draudzību internetā, ka viņam šķiet kaut kas aizdomīgi, kāda aizdomīga jautājuma tur uzdod, jocīgs sarakstās, kaut kāda dīvaina video apmaiņa vai emociju zīmju izvēle, ja, nu, bērna draugam vai draudzenei. Un, protams, pēc tā arī nu, mēs saprotam, ka ir gana daudz arī Latvijā cietušo bērnu, jo internets ir globāls, protams, tas lielais apmērs, ko mēs redzam savos ziņojumos, tas norāda šo globālo tendenci, jo arī mūsu sadarbības partneru, kas ir visas pasaules, šī ziņojuma līnija asociācija, arī tur mēs redzam, ka ir ļoti būtiski nu, pieaudzis šāda veida saturs. Un līdz ar to mēs, sadarbojoties ar Valsts policiju un Valsts bērnu tiesību aizsardzību inspekciju, nolēmām, ka vajadzētu izglītot gan bērnus, gan viņu vecākus par to, kā atpazīt pavedināšanas gadījumus internetā, kā rīkoties un kur meklēt palīdzību. Tieši tādēļ mēs esam izstrādājuši tādu pašpalīdzības rīku, testu, kuru gan bērni var aizpildīt, gan viņu vecāki iziet cauri jautājumiem un atbilstoši, tad arī viņam parādās rezultāti. Vai viņš varētu būt jau cietis no pavadināšanas internetā, ja vēl nē, un ir šie ieteikumi, kā rīkoties. Droši internets.lv, tur daudz detalizētas informācijas. Mēs arī novēlam, lai tiešām veiksmīgi šī informatīvā kampaņa.